Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 3. Nodaļā no 13. Līdz 17. Pantam. Jēzus devās no Galilejas uz Jordānu un ieradās pie Jāņa, lai tas viņu kristītu. Bet Jānis viņu atturēja, sacīdams, man vajag tikt tevis kristītam, un tu nāc pie manis. Bet Jēzus viņam atbildēja, tam tā jābūt, jo tā mums pienāks izpildīt visu pēc taisnības. Tad Jānis viņam atļāva. Pēc kristības Jēzus tūlīt iznāca no ūdens, un redzi, debesis atvērās, un viņš redzēja Dieva garu, nākam kā balodi un nolaižamies uz viņu. Un redzi, balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, jūs zināt, Rīgā ir kāda ēka, kur zālē uz sienas ir iegravēti vārdi, viens likums, viena taisnība visiem. Un šajā izteicienā atspoguļojas daudz dziļāka patiesība, nekā mēs pirmajā brīdī domājam. Ēka Rīgā ir bijusi tiesu pils, tagadējais ministru kabinets. Un mums liekas, mēs zinām, kas ar šiem vārdiem ir domāts. Un tieši tādēļ, ka zinām, mums ir tik daudz iemeslu būt neapmierinātiem. Likumu, normatīvu aktu ir tūkstošiem. To kvalitāti nereti apšaubāma. Taisnības visiem nepietiek. Kādi pamanās būt vienlīdzīgāki par pārējiem? Taču es uzdrošināšos apgalvot, ka tieši tajā arī atklājas visas cilvēciskās eksistences viens likums un viena taisnība visiem. Izdzīvošanas instinkts. Īstais likums ir viens – izdzīvot. Un taisnība ir tam, kurš izdzīvo. Uzvarētājam taisnība. Tā pasaule un cilvēks ir funkcionējusi gadu tūkstošiem ilgi. Un izskatās, ka šādu likumu un lietu kārtību mēs itin labi atpazīstam un īstenojam joprojām. Tāda bija arī pasaule, kurā piedzima un darbojās Jānis Kristītājs un Jēzus. Pasaule, kuras vēsturi un likumus rakstīja uzvarētāji, imperatori, karavadoņi, bagātie un ietekmīgie. Izdzīvošanas instinkta kalkulācijas patiesībā ir ļoti saprotamas. Cilvēki, dzīvnieki, dabas resursi, pašu uzceltais un saražotais, tas viss tiek svērts, mērīts, saklasificēts atkarībā no labuma, kādu tas var sniegt vērtētājiem. Līdz ar to attieksme pret to, kas apkārt, ieskaitot līdzcilvēkus, ir ļoti atšķirīgi. Mēs taču nedzīvojam kopā ar kuru katru. Mēs taču nedraudzējamies ar kuru katru. Mēs taču neizrādam absolūti vienādu uzmanību un cieņu pilnīgi visiem. Izdzīvošanas kalkulācijām ir savi stingri kritēriji, saskaņā ar kuriem viss mums apkārt tiek salikts īstajos plauktiņos. Katram ir sava vieta, savs eksistences līmenis.
un katram arī, godīgi sakot, ir sava nojausma par to, ko es varu un ko nevaru atļauties, uz ko varu un uz ko nevaru cerēt. Kad Jēzus ieradās pie Jāņa, lai tiktu viņa kristīts, iestājās neliels apjukums. Man vajadzētu tikt tevis kristītam, un tu nāc pie manis. Kaut kas nav pareizi. Ja Jēzus patiešām varētu būt tas, par ko Jānis viņu uzskatīja, saskaņā ar dabisko lietu kārtību nu nekādi nav iespējams, ka Jānis kristītu Jēzu. Tas būtu pretrunā ar vienīgo likumu un vienīgo taisnību, kas visiem bija zinām un saprotam. Bija jābūt otrādi. Cilvēkiem, lietām, visam taču ir sava vērtība un sava vieta kopīgajā sistēmā. Tā, piemēram, liela bija neizpratne Vatikāna administrācijā, kad pāvests Francisks pēc ievēlēšanas amatā atteicās apmesties apustuliskās pils apartamentos, kur pēdējos 110 gadu laikā bija dzīvojuši visi pāvesti. Tā vietā viņš joprojām mitinās vienā no Svētās Martas viesu nama istabām, kas paredzēts kardināliem viņu tikšanās reizēs. Un arī ēd viņš kopīgā ēdam istabā līdz ar visiem citiem viesu nama iemītniekiem. Jēzus Jānim atbildēja, tam tā jābūt, jo tā mums pienāks izpildīt visu pēc taisnības. Kas tā ir par taisnību, uz kuru atsaucās Jēzus? Vārdu taisnība latviešu valodā mēs pārsvarā lietojam taisnīguma nozīmē. Kad mēs, piemēram, sakām viens likums, viena taisnība visiem, mēs runājam tieši par to, par taisnīgumu. Šādā nozīmē šo vārdu lieto arī Bībele. Jā, mums varbūt dažkārt ir pagrūti aprakstīt un paskaidrot, ko nozīmē un kā dzīvē izskatās taisnīgums. Taču netaisnīgumu mēs sajūtam un atpazīstam uzreiz, īpaši tad, ja piedzīvojam to pašu savu sādus. Netaisnīgumu, jūs zinat, mēs apzināmies visās tajās reizēs, kad esam no savas puses kaut ko ieguldījuši, bet pretī esam saņēmuši mazāk vai vispār neko. Nu tad mūsos parādās netaisnīguma izjūta. Līdz ar to var sacīt, ka taisnīgums kļūst aktuāls situācijās, kurās ir iesaistīts vismaz divas puses, kuru starpā pastāv nu tāda vienošanās par savstarpēju sadarbību. Viens iegulda un saņem kaut ko pretī, un otrs iegulda un saņem kaut ko pretī. Aprēķinos par to, cik kuram jāsaņem, tiek izmantoti dažādi lielumi, ne tikai ieguldītais laiks, pūles un zināšanas, bet dažkārt arī tādi faktori kā dzimums, ādas krāsa, tautība, piederība noteiktam ekonomiskam, sociālam slānim vai kādai politiskai grupai. Tad lūk, netaisnības izjūta rodas tad, kad abas puses nav līdz galam vienojušās par aprēķinu kritērijiem. Un rezultātā kāda no pusēm cenšas gūt virsroku par otru, par attaisnojumu izmantojot kādu no minētajiem faktoriem. Mūsdienās to dēvē par diskrimināciju un uzskata par netaisnību. Taču bija laiki, kad visiem bija pilnīgi skaidrs, ka ir taču pamatota atšķirība starp brīvo un vergu, starp vīrieti un sievieti, balto un melno, kristieti un pagānu, savējo un svešo, un tā tālāk un tā joprojām. Un izdzīvošanas likums skaidri pateiks, kuram noteiktos apstākļos būs taisnība
un kuram nē. Nu, parasti tam, kurš jau ir paspējis nostiprināties savās pozīcijās. Tam parasti arī ir taisnība. Saskaņā ar šādu loģiku un domāšanu ir atšķirība arī starp Jēzu un Jāni Kristītāju. Mēs taču to jūtam, vai ne? Mums varbūt vēl nav skaidrs attiecīgais kritērijs, taču Jēzus nu nekādi nav tajā pašā līmenī vai vērtību kategorijā kā Jānis Kristītājs. To juta arī Jānis pats. Nebūtu taisnīgi, nebūtu pareizi, ja viņš kristītu Jēzu. Taču tam tā jābūt. Jo tā mums pienāks izpildīt visu pēc taisnības, sacīja Jēzus Jānim. Un izskatās, ka viņš runā par cita veida taisnību un taisnīgumu, nekā mūsu dabiskā izpratne par to. Mums vienmēr ir licies, ka taisnīgi ir saņemt pēc nopelniem, bet nopelnus nosaka tas, kam var, un tas, kam var, parasti lemj par labu sev. Tad, lūk, Jēzus nāk šajā pasaulē ar citādāku taisnīgumu izjūtu. Tā balstās nevis izdzīvošanas instinktos un gadu tūkstošiem ilgu uzturētajās tradīcijās, bet Dievā. Un Dieva izpratne par taisnību izrādās krietni atšķirīgi no mūsējās. Šis noslēpums savulaik izmisīgi nodarbināja Mārtiņu Luteru, kurš no vienas puses skaidri un gaiši lasīja Pāvila vēstulē romiešiem, ka Kristus evaņģēlijā Dieva taisnība atklājas no ticības uz ticību. Kā ir rakstīts, taisnais no ticības dzīvos. Un Luters ilgstoši mocījās ar šiem jēdzieniem taisnība, taisnais. Viņam likās, ka Dievs rīkojas tāpat kā mēs, nosaka kritērijus, uzstāda prasības, sagaida rezultātus. Bet, protams, tā kā viņš ir perfekts un viņam pieder absolūtā vara, mums nav nekādu izredžu šādu taisnību īstenot. Kur tad visā tajā ir evaņģēlijs? Kur labā vēsts? Līdz vienā brīdī Luters saprata, ka šeit nav runa par taisnību cilvēciskā izpratnē. Dieva taisnības pamatā ir nevis viņa prasības un cilvēka mēģinājumi tās īstenot, bet žēlastība. Luters to dēvēja par pasīvo taisnību. Komentējot vēstuli galatiešiem, viņš rakstīja, ticības taisnība, kur Dievs mums sniedz Kristu, neatkarīgi no mūsu nopelniem, nav nedz politiska, nedz ceremoniāla, nedz bauslības taisnība, bet gan gluži pretēji tām, tā ir pasīva taisnība. Tur pretiem visas pārējās minētās ir aktīvi taisnības veidi. Jo šeit mums nav nekādu nopelnu. Mēs neko Dievam nedodam, mēs vienīgi saņemam. Un ļaujam, lai mūsos darbotos kāds cits, proti Dievs. Tādēļ ticības taisnība, jeb kristīgā taisnība, noteikti būtu dēvējama par pasīvu taisnības veidu. Tik tā Luters. Un piekritīsim, tas ir neparasts taisnīgums no cilvēciskā viedokļa raugoties. Neko nedot, bet vienalga saņemt. Tas atgādina, varbūt esat dzirdējuši, nu pat Somijas eksperimentu, kuru tā apņēmusies veikt 2 gadu garumā, maksājot nejauši izvēlētiem bezdarbniekiem 560 eiro lielu pabalstu, pretī neprasot pilnīgi neko. Nedz atskaits par naudas izlietojumu, nedz apliecinājumu, ka šie cilvēki patiešām meklē darbu. Eksperimenta nolūks, esot saprast, vai
šāda veida beznosacījuma labuma piešķiršana stimulē intensīvākus darba meklējumus. Liek piebilst, ka šādai evaņģēliskai pieejai ir arī daudz kritiķi. Tiek pārmests, ka pabalstu izmaksas būšot pārāk lielas, un pastāv aizdomas, ka tie nonākšot tādu cilvēku rokās, kuri patiesībā var sevi nodrošināt ar ienākumiem. Taču Kristus iemiesotais taisnīgums, kas pamatojas Dieva beznosacījuma mīlestībā, cauri gadsimtiem ir apliecinājis, ka patiesībā tikai šāda attieksme vienīgā arī spēja pa īstam mainīt cilvēka dzīves. Jo redziet, likumi un normas, un ar tiem saistītie ierobežojumi un sodi, varbūt mūs arī piespiedīs rīkoties atbilstoši likuma autoru iecerēm, taču tikai ārēji. Likumam nekad nav varas pār cilvēka sirdi. Nekad. Tādēļ, kamēr vien tiks izdoti likumi, vienmēr būs jārēķinās, ka viena daļa centīsies tos ietekmēt sev par labu, kamēr citi jutīsies netaisnīgi izmantoti un piekrāti. Mūsu taisnība nav Dieva taisnība. Tikai Dievs savā taisnīgumā mūs uzlūko kā vienlīdz labus un vērtīgus. Tikai Dievs savā taisnīgumā ir gatavs sniegt savu dziedinājumu un svētību ikvienam vīrietim un sievietei, baltajam un melnajam, savējam un svešam. Evaņģēlijā minētās atvērtās debesis, svētā gara klātbūtne un apliecinājums, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Tas viss nav vaigas viedros nopelnīts atalgojums, ko saņem īpaši centīgie vai pietuvinātie. Tas ir Dieva žēlastības piedāvājums ikvienam no mums, lai kas mēs būtu, lai ko mēs būtu vai nebūtu darījuši. Tie, kuri joprojām mēra, sver, iedala līdz cilvēkus dažādās vērtību kategorijās, visticamāk šādu Dieva taisnību uztver kā netaisnīgu. Jo šie cilvēki vēl pagaidām ir pārliecināti par savām spējām un savu varēšanu, un līdz ar to pārliecināti par savu pārākumu pār daudziem citiem cilvēkiem. Taču tas ir tikai laika jautājums. Lai cilvēks beigās tomēr saprastu, ka nav, nekad nav bijis un nebūs. Viņa rīcībā tādu resursu, kas ļautu cilvēkam nostāties aci pret aci ar Dievu kā līdzīgam ar līdzīgu. Nav tādu resursu mūsu rīcībā. Savukārt tie, kuri ļaujas Dieva žēlastībai, kuri ļauj Dievam sevi pieņemt un sevī darboties, pamazām piedzīvos aizvien lielākas iekšējas pārmaiņas. Izmainītu sirdi, uztveri, domāšanu, vērtības, kritērijus. Un rezultātā mēs ne tikai apzināsimies Dieva žēlastību savās dzīvēs, bet mēs šādi sāksim uzlūkot arī citus cilvēkus. Ne tikai es pats esmu Dieva pieņemts un apžēlots, bet es arī mācos citus pieņemt un sniegt žēlastību citiem. Es mācos jauna veida taisnīgumu. Jā, ir viens likums un viena taisnība visiem. Taču pavisam citādāks, nekā es domāju līdz šim. Tas ir žēlastības likums, un tā ir piedošanas taisnība, kas balstās nevis izdzīvošanas instinktā un paredzamajā labumā, bet līdz cilvēku nemainīgajā vērtībā un cieņā, kam pamatā ir paša Dieva attieksme un mīlestība. Ļaujot Dievam
īstenot viņa taisnību. Mainīsies mūsu sirdis. Mainoties mūsu sirdīm, mainīsies arī mūsu likumi. Un kas zina, varbūt patiešām pienāks tāda diena, kad mēs raudzīsimies uz tiem sienā iegravētajiem vārdiem viens likums un viena taisnība visiem, un pie sevis nodomāsim, cik labi, ka mēs dzīvojam tādā pasaulē. Āmen.